Re! Viss ēters ir te! Pašreizējie elektrības cenu kāpumi biržā rēķinos parādīsies nākamajā mēnesī. Taču tieši šajās dienās ģimenes, kas saņem elektrības rēķinus, norāda, ka arī iepriekšējās cenu pieaugums ir pamanāms. Tas ir vēl ievērojamāks, ja salīdzina ar šo pašu mēnesi pirms gada. Ar avotiņu ģimeni tikās kolēģi Zandozo Balodi. Aigars Avotiņš ir tētis daudzbērnu ģimenē. Viņu satiekam pierīgā ģimenes mājā, kur dienas laikā abi ar sievu, katrs savā mājas stāvā attālināti strādā, bet bērni tikmēr skolā. Aigars stāsta, ka elektrības izmaksas sastāda aptuveni 80% no kopējiem mājas uzturēšanas izdevumiem. Kopš pērnā gada novembra elektrības rēķins Avotiņu ģimenei dubultojies. Ja tie bija 50 eiro pirms gada novembrī, tad šogad novembrī tie ir 103 eiro, neskatoties to, ka pabalsts ir kļuvis lielāks, it kā no 10 eiro uz 20 eiro. Tātad, ja nebūtu šī pabalsta, rēķins kopējs būtu 120 eiro novembrī. Avotiņu ģimene izmanto dinamisko elektrības tarifu, tāpēc vakardienas un šodienas cenu rekordi biržā viņu uzmanībai nav paslīdējuši garām. Vakar mēs pieņemsim izgājām pastaigāties, te, kad bija pīķa stunda elektrības cenē. Mēs zinām, kā sekot līdz biržas cenām, mēs zinām, kurā brīdī var ieslēgt kādu vairāk patērējumu ierīci un kurā brīdī labāk atturēties. Un tieši sekojot līdzi biežas cenām, ģimene pielāgojas ar elektrības patēriņu. Koplietošanas telpās mēs lietojam kustības sensors, jo bērni ir bērni un izslēgt elektrību nevienmēr atceramies. Visas ierīces, kuru darbināšana var atlikt, tiek darbinātas nakts laikā, ieskaitot ūdens sildītāju un ūdens filtru, veļas mašīnu un veļas žāvētāju. Sākotnē ekonomija likās, ka varbūt nav tik liela, bet viņš skatās uz šī brīža cenām, vai veļas mazgāšanas reize mums izmaksā 50 centi, vai tas izmaksā 12 vai 10 centi, tad nu, tā šķirība ir kaut kāda jūtama. Kafiju dzeram tad, kad kafija gribās malkot un tur nekāda liela ekonomija. Skaidrs, ka arī šis aparāts patērē diezgan daudz elektrības. Aigars Avotiņš stāsta, ka līdz ar viedo elektrības skaitītāju un paradumu maiņu izdevies ievērojami ietaupīt, arī salīdzinot ar tiem, kas izvēlas izlīdzināto elektrības tarifu. Tomēr pašreizējie elektrības cenu rekordi biržā Avotiņu ģimenei radījuši pārdomas par tarifu izvēli. Ir ļoti liels nezināmais, kas notiks tālāk ar cenām, bet vai pāriet uz fiksēto cenu, tas ir tāds pārdomu brīdi šobrīd, jo mēs lietojam šo. Skaidrs, ka tas tāds visticamāk nākošais rēķins būs daudz lielāks vēl kā iepriekšējais rēķins. Strauji mainīt tarifu veidu ģimene neplāno, nogaidīs un rēķinās. Piebildīšu, ka pašlaik atbalstu rēķinu apmaksāja saņem daudz bērnu ģimenes, trūcīgie un cilvēki ar invaliditāti. Maksimālais pabalsts ir 20 eiro. Kopš rudenes 20 eiro 5 mēnešu garumā var saņemt arī vakcinēti seniori. Pašlaik valdībā mājsaimniecību atbalstam tiek apspriesta iespēju uz laiku samazināt PVN elektroenerģijai. Zandozo Balodi, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.